Bet kodols un kodoliņš mums varētu atkal uzdot to tempu tam gājienam. Jā, kodolīgāk mazliet. Veiciens Jēkabpiliešiem! Veiciens manai dzimtajai pilsētai Jēkabpilim! Tauskan, lai tauskan, lai tauskan! Tādā tempā mums vajag iesadāk mēs. Tagad nāk labā, Daugavas labā krasta jaudi. Sveicieni Krustpils novest jaudī. Jūs tāpat kā jūglē līdz galam pa brīvībai turpināt. Sveiciet arī Rīgas Ēkas vidusskolas tautas deju kolektīvam. Skabardzēni! Thank you.
apakšā 85, 86. Tur būs eja. Augšā 85, 86 ir jābūt vārtiem. Meklējiet, meklējiet, skatieties cipan un bīda, tad aiziet vaļā vārtus. Vēl puiši neiet! Puiši vēl neiet! Un tagad aiziet, puiši! Un knakstaties ar vienām beigām, ar otrām taisiet un neiziet! Droši kustamies, visi, visi iet uz priekšu, neviens nestāv. Rokas. Un ejam atpakaļ. Atceramies par klausā. Jā. Sadod rokas nākamās rindas lūdzu, viss caur laukumā. Skrienam atpakaļ. Padarītam, kamēram atzīt skienārā.
iztaču. Ei, grupas puiši, stājieties jau uz kristī, mazs kristī liels, lai mēs varam salēst kopā. Bija atstāti tie tukšumi. Jums ir ļoti raiti jātiek noz no laukuma ar to ierakstu, kas ir pirms es meitiņiem kā rozīt. Es pasaules ātas pusē ir vēl viens, kurš līdzīgi sajūt un domā.
Dziesmu, kuras laikā jūs varēsiet beidzot atbrīvoties no tiem nedēļu vecajiem krušturiem, kurus jūs tad esat. Beidzot, nav jau vērts vest uz māju. Atgrāsies. Nu, džek, ja tām apenēm uzmēties. Apenes mums uzmeta tikai vienā vietā, Latvijā. Apeni. Bet tiešām, tā ar mīt, tas nav kalambūrs. Es nezinu, kāpēc, bet tieši tu. Labi!
tramvaju braukšu tālāk. Thank you.
Katrs baltumaizēs riku Vīl katrs baltumaizēs riku Es mīlu lauku rudens pliku Es mīlu lauku rudens pliku Kad tas tav klusu nade brīvots Tas tav klusu atbrīvots. Kad beidzies apkulību gods. Beidzies apkulību gods. Mamulītes teikšu pārīs greznot